Bet tu zini, ar ko teātris atrašķiem ir dzēvis? Nu, ar ko? Par to, ka es teātri varu attikt vienreiz. Labi, pasiecies. Divas lieliskas Daugavpils teātra aktrises, Kristīna Meinšteina un Agnese Laicāne, skatītāja acu priekšā uzsāk dueli. Tas ir tiešu izteicienu un nāsprātību biruma duelis. Pa divām sievietēm, kuras nokļūst nesevišķi jaukā situācijā. Kriminālā komēdija ir latgaliešu valodā, un jau izrādes nosaukumā divas virtuvē, neskaitot līķi, ir intriga. Mēs taču katra esam lauvene, mēs katra gribam savu teritoriju nosargāt, dabūt sev kaut ko. No pirmā satikšanās brīža ir tā vēlme nepadoties, ir tas jau Kristīnes pieminētais azartiņš. Izrādes režisors Oļegs Šapošņikovs Lugas kodolu saliedzina ar Čehova kāju, kur autors arī pieteica kā komēdiju. Bet patiesībā katrs personāžs piedzīvo dzīves traģēdiju, jo dzīves piespēlētiem kūliņiem cilvēks pat nevar sagatavoties. Bet trakā situācijā pasmieties gan var. Mēs esam ļoti noskaņoti tam, lai tieši pirmajam iespaidam noticēt. Milzīgs pārsteigums gaida skatītājus, kad viņi pēc kāda laika saprot, ka tas pirmais iespaids nekam neder. Un tas, ko viņi bija domājuši, jau sakonstruējuši galvā par tām sievietēm, par viņu likteņiem, tā ir tikai maska. Bet kā kāds pazrundzinoja jūsos dabas uzvonus? Tā ko es poši sacavirās, kā dabas uvorti, ir nav svarīgi, kur? Ja nebūtu dueļa, tad nebūtu izrādes. Priecīgs kolēģis jau otro reizi mani uzaicināja būt kā režisoru palīgam. Režisoram es vairāk tā kā balss tur aizmugurē. Izrādes radošā komanda latgaliešu valodai piešķīrusi būtisku nozīmi. Trāpīgie izteicieni iegūst vēl lielāku garšu. I vislabākais pretapaugļošanos liedziklis ir gloze solta jūdiņa. Pirms vai pēc? Ukraiņu dramaturga Aleksandra Mardeņu Lugu, mātes un meitas, latgaliski tulkojusi un savai vidē piemērojas pati aktrise Kristīna Veinšteina. Ir zināms arī klišejas. Nu, ja latgaliski, tad tur būs šmakovkas dzeršanā, jā, tad tā kā lamāsies, tie būs kaut kā tāda, nu, kaut kas neķitrs varbūt, jā, bet... Prostums. Jā, tā kā latgaliski saka prostums, jā, bet viena no mūsu misijām vai arī tāds uzdevums tomēr šo stereotipu laus. Sīvītē vispār vajadzētu būt skaistam divam lītam. Pirmo acis, otros lūpas. Ar acim jau īsaļūbēja, ar lūpam pīrodēja, ka ļūbēja. A tu to pašai izadumā? Pīkna latgalītē. Nu, kāda? Merlina Monro. Daugavpils teātra jaunā iestudējuma divas virtuvē, neskaitot līķi, tuvākās izrādes 28. martā un 23. aprīlī. Ilze Strenga sadarbībā ar Daugavpils teātri.